esot attīstam, ir daudz mierīgāk. Mierīgāk dzīve, jo manuprāt, pasaule ir interesanta tāpat, neticot kaut kam maģiskam, neredzamam, nezināmam. Man diezgan tā kā tie bija 90. Gadi, kuros es uzaugu. Tie bija pārmaiņu laiki, tie bija arī iespēju laiki. Es domāju, daudzām ģimenēm Latvijā. Un tas, ko tas prasīja no manis, bija tas, ka es varbūt bišķi pamaz redzēju savu tēti, jo mans tētis ļoti strādāja. Viņš jau pirms mums pārvācās uz Rīgu, lai tur attīstītu savu karjeru, uz kuriem mēs arī pārvācāmies vēlāk, tad, kad man bija jāsāk iet bērnu dārzā. Bērnu dārzā es sāku iet 5 gadu vecumā. Tas bija katoļu bērnu dārzs. kas nav nekas slikts. Bet tā bija mana pirmā pieredze ar daudz cilvēkiem, ar daudz bērniem, nevis pieaugušiem, kas vienmēr bija bijuši tā kā mani draugi un kuriem es uzticējos. Ar bērniem es mācījos tā kā no sākuma visu. Un tas bija arī laiks, laikam, kurā es sastapos ar pirmo mobinga gadījumu attiecībā pret mani, jo man bija jāsāk vilkt brilles, jo es šķielēju. Un pie tam es biju jauniņā bērnu dārzā. Un jā, bet tad sākās skola. Skolas gadi līdz 10. Klasē pagāja arī diezgan reliģiozā vidē, tā kā es gāju katoļu ģimnāzijā. Mana mamma bija kļuvusi 90. Ļoti ticīgs cilvēks. Ko es nenosotu, tas nav nekas slikts. Bet manā uzskatā bērniem tomēr ir jādod iespēja izdarīt izvēles un iespēja dzīvot nedaudz neitrālākā vidē. Es saprotu, kāpēc cilvēki un arī tā kā mana mamma meklēja patvērumu baznīcā. Viņu tur arī strādāja. Un man visa kopiena bija saistīta ar reliģiju un katoļu baznīcu. Es biju arī gaidās un skautos, Eiropas gaidās un skautos. Esmu bijusi aktīva, man vienmēr gribējies darīt lietas vienkārši. Bet tajā arī bija kristīgie, tie nebija latvieši gaidas un skautas. Tomēr man bija iespēja iet mūzikas skolā, kas bija bijuši citādāka vide. Es vienmēr bijusi radoša. Draudzīga, man patīk komunicēt ar cilvēkiem, man patīk palīdzēt cilvēkiem. Es pabeidzu mūzikas skolu violas klasi. No vienas puses tas ir baigais sasniegums, no otras puses man būtu gribējies daudz vairāk un vēl attīstīt arī citas savas kaut kādas intereses un talantus un tam līdzīgi. 10. Klase bija man pēdējā klase tajā skolā, jo atkal sākās mobings. Šoreiz tas bija vairāk par to, ka es vienkārši esmu meitene pubertātē. Es esmu vienkārši cilvēks. Es īsti tā arī nesapratu, kāpēc, bet man bija iespēja aizbraukt vienu gadu pamācīties skolā uz Vīni. Tātad man bija 15 gadi. Un es aizbraucu vienu pati dzīvot Vīnē, internāt skolā, kas bija, salīdzinoši, tas bija notika pateicoties tam, ka es gāju šādā katoļu ģimnāzijā.
Man bija labas sekmes un es sapratu kaut cik to vācu valodu. Vācu valoda man ir ļoti patikusi. Laikam manu uzvārdu, manas ģimenes dēļ, man kaut kā vienmēr tas ir aizrāvis. Nu, lūk, un Vīnē dzīvojot, es saskāros ar tādu, tiešām pirmoreiz mūžā tādu reālu pieņemšanu, jo ejot 10 gadus skolā, jūs uzaugat kopā, jūs viens otru redzat, kā jūs tur bijāt tādi maziņi, līdz jūs izaugat lieli. Tur cilvēki iepazina man, kādu es biju tajā brīdī, un cilvēki gribēja ar mani draudzēties, un cilvēki man nedarīja pāri un neteica neko sliktu. Un šie cilvēki bija no tādām, nezinu, diplomāta ģimenēm, no aristokrāta ģimenēm. Tā bija starptautiska skola, kurā bija ļoti daudz bērnu no dažādām valstīm. Un šitos tiešām pieņēmta. Un tas bija priecīgs gads manā dzīvē, kurā es arī... es jau biju patstāvīga, jau pirms šīs skolas mani vecāki nav mani ierobežojuši tajā, ko un kā es gribu darīt. Es esmu darījusi ļoti daudz lietas līdz ar to savā dzīvē. No otras puses, tad, kad es atgriezos apakaļ no Vīnes, es gāju 2 vidusskolas klases Rīgā, 49. vidusskolā. Un tur arī bija ļoti forša pieredze, jo visi, kas tā kā bija dzirdējuši, ka būs jauna klases biedrene, jo es nācu uz 11. klasi, viņi bija jau dzirdējuši kaut kādu mitoloģiju par mani, jo es no ārzemēs atbraukusi, un tas ir, nezinu, 2008. gads laikam, kaut kas tam līdzīgs, un Viņi bija ļoti draudzīgi, un es biju starp populāriem bērniem un foršiem bērniem, un tas bija tā, wow, kamēr kato ģimnāzijā, 10. klasē no tās meitenes, kas vienmēr gribēja atbildēt, kas sēla roku un tā kā labprāt iesaistījās, tā kā skolas dzīvē, klases dzīvē, tur es tā kā biju, mana pašapziņa bija nokritusies, tad atkal šie pēdējie gadi kalpoja par to, lai tas bišķiņ es izietu no tā visu laukā. Un kas notika arī tajā laikā, ka es arī atdalījos no šīs reliģijas, jo es sapratu, ka cilvēka labumu nemēr to, cik viņš ir ticīgs, to mīļumu vai cik viņš ir labs pret cilvēkiem, un ka īstenībā cilvēki, kas mēdz būt reliģiozi, viņi daudz vairāk mēdz attaisnot tos pārdarījumus, ko viņi izdara citiem cilvēkiem. Un viņi vienkārši aiziet uz grēksūdzi, viņi izsūdz grēkus, tad jau tas ir noslaucīts. Un tad jau viss ir kārtībā. Nav jāatvainojas nevienam. Nav jālabo savu rīcību. Tu var atkal darīt to pašu principā. Bet tev ir tā sajūta, es kādam pastāstīs, tu esi aizgājis uz baznīcu, tu esi palūdzies. Dieviņam palūdzis piedošanu, bet tu neesi palūdzis piedošanu man. Tas man palīdzēja tiešām šī, teiksim, nereliģiozā vide un arī tas, ar ko es jau mūzikas skolas laikā pamazām sastapos, cik ļoti cilvēki, vienkārši cilvēki, kas nav reliģiozi, cik viņi ir daudz mazāk hipokrītiskā vai, kā to saka, tādi mazāk divkosīgi, teiksim, tā. Un tas ļoti, ļoti pamazām mainījās. Un tieši tas ir iemesls, kāpēc es arī uzskatu, ka cilvēku viedokļi, uzskata var mainīties, un jo arī tā kā vidi mums apkārt mainās, un ir visādi notikumi, un tam līdzīgi. Manuprāt, mammai nebija viegli pieņemt to, ka es vairs neeju uz baznīcu, ka mums vairs nav šis kopīgais aspekts, kas mums līdz tam bija bijis ļoti līdzīgs, un mēs kopā gājām uz baznīcu pirms tam, un uz svētceļojumiem, un mājās kopā lūdzāmies, un bet viņi to ir pieņēmusi. Es pieņemu viņu, es netaisos mainīt viņu, un
Viņa ir pieaudzis cilvēks, viņas izvēles. Bet es esmu izdarījusi savus par to, ka es esmu sapratusi, kādas ir manas vērtības. Un mana vērtība nav baidīties no kāda mistiska spēka vai no Elles. Vai atkal, man bērnībā bija tā sajūta, ka tiešām tāds kā sapnis. Man bija sapnis, ka sevišķi, es ieiešu kaut kādā tumšā telpā, varbūt man parādīsies svētā Marija, man būs vīzija, tas nozīmēs, ka es būšu svētā. Un varbūt, ja man kaut kas slikts notiktu, tad es vēl būtu mocekla. Jā, tāda bija mani bērnības savā ziņā sapņu. Lai gan sevišķi vidusskolā es sapratu, man vienmēr ir interesējusi, kā pasaule strādā, kā cilvēku prāti darbojās, kāpēc cilvēki dara lietas, kuras viņi dara. Un tieši tāpēc es izdomāju, ka es vēlos kļūt par psihoterapeiti. Bet man bija iestāstīts, ka pareizais veids ir studēt medicīnu un tad specializēties par psihoterapeitu. Un, protams, ka es nobijos no medicīnas studēšanas. Es nebiju gatava uzreiz pēc vidusskolas šādam atbildīgam, ilgam periodam savā dzīvē. Un es abrīnoju visus, kas studē medicīnu un strādā šajā nozarē galgalā. Es saku, man bija arī tāds garīguma periods, kurā es interesējos par budismu un austrumu dažādām filozofijām un gājas jogu un tam līdzīgi. Bet vienā brīdī es tomēr sapratu, ka esot ateistam, ir daudz mierīgāk dzīve, jo manuprāt, pasaule ir interesanta tāpat, neticot kaut kam maģiskam, neredzamam, nezināmam. Manuprāt, pasaules skaistumu, burvību var izskaidrot tiešām caur zinātni, caur pētniecību. Un jā, un tas ir man vienkārši, man kā cilvēkam, kas netic Dievam, garam vai kaut kam tam līdzīgam, arī pēcnāves dzīvei, es jūtos ļoti mierīgi, jo es zinu, ka šī dzīve ir man vienīgā. Man nav B dzīve vai C dzīve, es dzīvoju tagad. Un tieši tāpēc tas ļauj un palīdz man izdarīt tādas izvēles, kas palīdz man dzīvot laimīgāku dzīvi. Jo es neceru, ka varbūt pēcnāves dzīvē būs kaut kas labāks. Es cenšos darīt visu, lai tagad būtu labi. Un jā, kaut kā tā. Tā ideja manā galvā, ka man patīk potenciāli kāds mans draudzenes vairāk kā vienkārši draudzenes. Šī sajūta man ir bijusi kopš tīņu gadiem, par spīti visai reliģiskai konservatīvai audzināšanai. Par spītam, ka par šādām lietām vispār neviens nerunāja. Par kaut kādu, par seksu un par kaut ko tam līdzīgi vispār nē. Un, ja godīgi, arī es esmu uzaugusi vidē, kur, diemžēl, attiecības, kas ir saistītas ar romantiskām attiecībām, tādai pārdzīvē, es neesmu bijusi tas liecinieks ļoti veselīgām attiecībām, teiksim tā. Un, jā, man nav bijis tāds piemērs, un tāpēc, mans stāsts, mans ceļš ir bijis, kāds viņš ir, un jā. Bet tās lietas es sāku saprast jau tīņu gados, kad es izpildīju internetā testiņu jau par šo tēmu. Bet tāpat es sev apšaubīju, protams, es apšaubīju, jo man nekad nav gribējies piesavināties kaut kādus, kā lai saka, kaut kādas šiltītes sev, es tur tas vai tas vai tas vai tas, vai ar to dabūt kaut kā tur uzmanību vai kaut ko tam līdzīgas. No tās ļoti izvairījusies, ļoti baidījusies. Un tieši, jā, plus man šķiet līdzīgi,
tieši tāpēc, ka nebija arī apkārt vidē, kurā es augu, nebija informācijas, nu nebija TikToks, nebija Instagrams un tam līdzīgas lietas. Vienkārši par šīm lietām bija grūti uzzināt un saprast, kā tad ir. Bija kaut kādas definīcijas, bet tādi cilvēku pieredzes tās netik daudz. Un man šķita, ka tas, kā es jūtos, ka tā jūtās pilnīgi visi. Ka visiem patīk visi īstenībā. Un ka, kā var nepatikt sievietes? Nu, tas dīvaini. Bet tad laikam es sapratu, ka un tas nav tikai par patikšanu vai apbrīnu vai kaut ko tam līdzīgu. Bet jā, tas ir bišķiņ vairāk. Jā, bet man ir izveidojušās, es esmu tiešām bijusi veiksmīga savā attiecību pieredzē, ka man ir bijušas labas ilgtermiņa attiecības ar vīrieti. Un tā rezultātā man ir arī bērns, par ko es esmu ļoti priecīga un laimīga. Un jā, un šobrīd, kad es par šo arī atklātāk runāju un arī esmu sapratusi tā pritīgi, un, jo es, jā, kā jau es teicu, es ilgi izvairījos lietot kaut kādus terminus vai kaut ko tam līdzīgu, es negribēju kādam nodarīt pāri ar to. Ne jau, ka es kā biju super nepārliecināta, man likās, nu, ja man nav bijusi tāda pieredze vai tā pieredze, un es neesmu ieklikšķinājusi tajā katrā kastītē, tad, nu, vai es esmu īsta. Vai es esmu īsta biseksuāla sieviete. Un laikam ejot, tomēr es sapratu, ka ir okay, ka arī nav biežas pieredzes. Jo, nu, kā gan heteroseksuāli cilvēki zina? Vai ne? Nu, tā arī zina. Nu, mēs katrs vienkārši sajūtam, zinam. Un svarīgākais, man liekas, ir neapspiestās domas, neuzskatīt domas par nepareizām vai sajūtas par nepareizām. Jo tas, tur nav nekas nepareizs, ja to vienkārši patīk dažādi cilvēki. Bet jā, bet es tā konkrēti to biseksuāli, es laikam tas bija tikko ap 2021. Gads Covid laiks, kad es sev pirmkārt iznāca tā reāli un ritīgi no skapja. Lai gan man jau bija, man bija kaut kādas pieredzes bijušas, un es kaut kā apzinājos to visu šo laiku. Bet, un tas bija ļoti atbrīvojoši. Es sajūtos tik daudz reizes pārliecinātāk par sevi. Man vairs nemalās domas pa galvu. Vai es esmu, vai es neesmu, Un tas tiešām mazināja bišķiņ arī kaut kādas trauksmes sajūtas. Un tas tāds savā ziņā varbūt pat jauns sākums bija arī. Ja godīgi, es ar vecākiem neesmu runājusi par savu seksualitāti. Lai cik tas dīvai nešķistu, ar nevienu no savas ģimenes es neesmu runājusi. Par to, ka man patīk vairāk kā viens dzimums, ka man ļoti patīk, man ir bijušas attiecības ar vīriešiem, man patīk vīrieši, bet man ļoti arī patīk sievietes. Un vispārībā manā simpātijās par cilvēkiem man nav tik svarīgs dzimums. To es esmu sapratusi diezgan agri savā dzīvē. Bet jā, ar vecākiem es par šo neesmu runājusi. Es domāju, ka viņi no manas soctīkla satura zina un saprot. Ja viņi nezinu un nesaprot, vai negrib pieņemt, es nezinu. Nu, bet mums ir labas draudzīgas attiecības, un kas ir balstīts savstarpējā palīdzēšanā, atbalstā un... Tas tādā ziņā netraucē mums. Jā, tas ir labs jautājums, kāpēc es neesmu pastāstījusi tiešiem vārdiem. Man ir sajūta, ka tas nepatiks. Un jā, tāpēc laikam. Es domāju, viņi pieņem to, ko es daru.
Viņi ir pieņēmuši daudzas manas dzīves izvēles, kuras droši vien viņus ir arī frustrējuši. bet viņi man pieņem un mīl, un tas ir galvenais. Vai viņi zina vai nezina? Es domāju, ka zina. Viņi zina, ka es esmu nodibinājusi biedrību, kas ir veltīta B+, biseksuāliem, panseksuāliem cilvēkiem. Es esmu līdzdibinātāja kopā ar Pauli Zvēnieci, brīnišķīgu aktīvisti, tāpat kā es, ar kuru mēs kopā esam izveidojuši kaut ko jaunu un brīnišķīgu, lai pieredžu stāsti, izaicinājumi, lai tie nepaliktu kaut kādā tumšā kaktā, bet par to visu mēs runātu, lai arī cilvēki, kas jūtās līdzīgi, lai viņi nejustos vieni, kā mēs reiz jūtāmies. Jo mēs vairs nejūtamies vienas, mums tagad ir kopiena. Papildus tam, mana izglītība ir uzturzinātnē. Jo beigās es aizgāju tomēr pa veselības arī lauciņu. Šobrīd es arī strādāju uz to, lai LGBT kopienai būtu atbalsts saistībā ar uzturu, ar ķermeni, ar veselību. Jā, es vēlos būt tas cilvēks, kas palīdz, kas uzklausa, cilvēks, kurus citi nesapratīs. Varbūt. Es zinu, ka es esmu privileģētā stāvoklī šajā sabiedrībā. Mani neapdraud bezpajumtniecība, kas apdraud daudz citus cilvēkus no LGBT kopienas. Tas ir kā piemērs. Ja? Tāpēc es par to runāju. Es neesmu par to runājis tik ilgi un tik daudz īstenībā, ja godīgi. Mans aktīvisms ir sācies ar kritiskās domāšanas un zinātnes popularizēšanu caur Skeptika kafē. Caur šo es arī iemācījos runāt par lietām, varbūt publiskāk. Man ir trauksme, diezgan, cik es sevi atceros, es teiktu. Ir bieži grūtāki periodi, šobrīd ir labs periods, bet tieši tāpēc, ka es sajūtu šo trauksmi un man bija vispār daudz dažādi jautājumi un tā, es sāku iet psihoterapijā, kognitīva behaviorālās terapijas tieši terapijā. Tas, ko mana terapeita teica, ka bēgt no tā, kas tev biedē, neatrisinās neko, kad tev tās bailes paliks. Tu viņas tā kā aizmetīs varbūt kaut kur, bet tu tāpat tām ik pa laikam atkal uz tā uzkāps. Un es zināju jau no agra vecuma, un kā jau es stāstīju, ka bērnībā es diezgan aktīvi mēdzu pastāvēt par savu viedokli. Man vienmēr ir paticis aizstāvēt cits, kuriem varbūt neiet tik labi kā man vai kurus apbižo. Tā ir laba motivācija pārkāpt pāri kaut kādām bailēm, uztraukumam. Es esmu arī iemācījusies, ka tas satraukums, teiksim, ka viņu nevajag ienīst, ka viņu vajag pieņemt. Un es jau zinu, ka beigās viss būs kārtībā. Tas nav bijis viegli, bet tas bijis process caur mazākiem pasākumiem, kurus pat organizēju vai vadu, caur kaut kādu diskusiju vadīšanu, jau varbūt lielākos formātos. Un tagad arī medijos, kā tas ir attīstījies, jā, ka es jūtos jau drošāk, un es zinu, ka nekas slikts nenotiks. Neviens man neapēdīs. Par spīti dažādām lietām, kas ir notikušas manā dzīvē, es vienkārši zinu, ka tas, kas ir noticis, ir novedis man šeit. Un es jūtos labi, un es jūtos laimīga.
laikam kaut kas ir noticis pareizi tajā visā lielajā, arī pišķiņ haosā un sāpēs un satraukumos un nomāktībā un tam līdzīgās lietās, ka tas viss ir, jā, okei tagad.